Nezinu! Es jau vēl domāju, ka jūs noteikti to neuzvinēsiet. Tagad mēs varētu visi izdarīt šādi. Celties augšā no krēsla un palikt savās vietās, bet piecelties kājās. Droši! Būtu visi mīļie draugi piecelties kājās. Nedaudz iekustināsim pūlsus. Nedaudz iekustēsimies. Jā. Un tad nekas straks nebūs. Draugi nāk ciemos dažādi. Ir rūķi, ir brieži, pīles, zaķi, pūksteņi. Šķēres un tie visi mums ir draugi, bez viņiem mēs nekādīgi to nevaram. Pirmie nāk ciemos rūti, pamēģinām visu to pirmo. Soļotu vienkāršas vietas. O, ļoti labi jums sanāk. Nu, tad es domāju kopā ar mūziku, skatieties uz mūsu, kā nāk ciemos draugi un mēģināsim iejusties mūsu draugu. Draugu vietas, aiziet! Nu, tad aiziet! Piedis, kā ir pīle, jā, kā ir saķis, kā ir pūkstenis, pūkstenis. Un tad mēs esam vēlreiz gatavi. Kāda mums tur būs? Jūs arī esat gatavi? Jā! Šķēres, šķikušķam, šķipa!